Čau visiem! Prieks jūs visus redzēt jaunā nedēļā! Prieks jūs visus satikt, jo mums ir ļoti daudz, kas interesants, ka jums pastāstīt. Šoreiz man bija tāda fantastiska iespēja pabūt Pāvilostā, kur es kopā ar Grobiņas skolniekiem piedalījāmies izdzīvošanas skolā. Mana sižeta varoņa arī var teikt, ka piedalījās tādā izdzīvošanas skolā, jo man bija iespēja ar viņiem nopietni parunāt par to, kā viņi ņēma tādu lēmumu pieteikties brīvprātīgi valsts aizsardzības dienestam. Taču tas vēl nav viss, jo es pabiju skaistajā Igaunijas pilsētā Rakverē, kurā es paviesojos pie vidusskolniekiem un noskaidroju, kā viņi vai cik ļoti viņi ir atvērti STEM izglītības tehnoloģijām. Patīkam skatīšanos! Tie, kas dzīvo pie jūras, manuprāt, ka jau pats pa sevi ir skarbāki, rūdītāki un varbūt pat spēcīgāki par tiem, kas dzīvo Latvijas vidienē. Tāpēc šodien esmu atbraukusi uz vienu fantastisku vietu, lai par to arī pārliecinātos. Es saprotu, ka nosaukums izdzīvošanas skola biedē gan jūs, gan mani pašu, taču šeit nav runa par sprīdīšu trīs mocībām, kas viņam bija jāiztur. Šeit ir runa par jauniešu fizisko mentālo sadarbību un salīdēšanos. Draugi! Šodien mēs esam Dievi Kurzemē Pāvilostā, un mēs dosimies uz izdzīvošanas skolu. Sveiks, Oskar! Sveiki, Eva! Braucot uz šo izdzīvošanas skolu, uz Pāvilostu, es prātoju, kāpēc tieši ir šāds nosaukums izdzīvošanas skola. Vai tu māci jauniešiem izdzīvot? Tad, ja mēs runājam par jauniešiem, tad mēs mācām izdzīvošanas prasmes, kas ne tikai jauniešiem, bet arī pieaugušajiem, palīdz būtībā sagatavoties ārkārtas krīzes situācijām. Tas ir viens no prasmu viedokļa, bet otrs mēs mācām arī dzīves vērtības. Un mums 8 gadu laikā izveidojas tāds, mums tāds sauklis ir, tev ir jāiemācās izdzīvot, lai tu varētu pilnvērtīgi dzīvot. Tas ir nav tikai par dzīvo izdzīvošanu mežā, bet izdzīvošanu un dzīvošanu dzīvē. Cik sen jau vispār pastāv šī izdzīvošanas skola? Nu, būtībā izdzīvošanas skola, nu, mēs šogad svinēsim 8 gadus. Jā. Forši, 8 gadus, jā. Un mēs sākām ar pirmais pasākums, mums bija tēvu dēvu pārgājiens ziemā, un tas notika Cēs pusē. Un tā mēs esam izauguši jau par organizāciju, kas darbojās visu Latvijas, nu, teiksim, gandrīz lielākās Latvijas mērogājā. Vai sākotnējais mērķis ir mainījies, vai viņš ir palicis tāds pats, vai tieši pretēji paplašinājies? Es saku, viņš ir paplašinājies, yep. Tāpēc es sākumā mēs skatāmies, nu, šis pirmais tēvu dēlu pārgāja mērķis bija savest kopā tēvus ar dēliem, jo tas ir ļoti būtiski, jo tēvi ir puišiem dēliem lielas autoritātes vecumā. Un šogad laikā, nu, būtībā, kā es teicu, ir šī misija, šī vīzija par to, kad iemācīt cilvēkiem ne tikai prasmes, bet arī vērtības par dzīvi, kas viņiem palīdz dzīvot kā cilvēkiem sabiedrībā. Jā, tad Valts ir mūsu institors, viens no daudziem institoriem, un viņš arī šodien vadīs bērniem apmācības. Tā kā vakar viņš tikko iznāca no meža, kad bija tēva meita nometne. Rudens ir ļoti, ļoti darbīgs, un cilvēki atgriežās mežos. Mēs sakam cilvēkiem ieiet mežā, jo rudens ir. Nav. Bet jums cauru gadu ir šie pasākumi? Pasākums cauru gadu. Un, ko mēs sakam cilvēkiem, mēs viņus būtībā mācam un sagatavojam, lai iet dabā visu cauru gadu, ne tikai vasarā. Nu tā. Ziemā, mežā. Jā, tas ir labi. Tur ir vislabāk tur ir ziemā. Labi, iesim iekšā virtuvē, parādīšu. Tā, ieslēsim gaisu. Nu, lūk, šeit mums ir, tā kā vasarā noteikti mums nometnes, tad šī ir tāda, nu, tāda telpa, kur notiek plānošanas, kur notiek labas sarunas instituoriem, kur arī mums ir atbalsta komanda, kas saka palīdz organizēt nometnes, un te ir mūsu tāda vērtības siena. Es varētu teikt, tas, kas raksturo nu, izdzīvošanas skolu, te ir tāds bildes no mūsu vasaras nometnēm, kur ir puišu nometnes mums ir, un arī nometnes tēviem, vīriem. Es pat teiktu tā, mēs viņus nesaucam par nometnēm, bet par kursiem. Jo tu zini, Ieva, kāda atšķirība starp nometni un kursu? Tas, ko mēs uzdodam jautājumu arī. Tu nedabūji negadījumā kursa beigās kādu sertifikātu vai kaut ko tam līdzīgu? Jā, tu dabūji diplomu. Čau, no kuras klases un skolas jūs esat?
sastādē un Zenis Mauriņš Grobiņš. Kam vispār bija ideja atbraukt uz šo izdzīvošanas skolu? Skolotāja vai jums pašiem bija kāda ideja? Skolotāja. Sveiki, skolotāja! Sveiki! Kur jūs vispār dzirdējāt par šo izdzīvošanas skolu? Nu, to jau vairākas gadus mūsu skolā, nu, tā kā attīst un zinām, ka tā notiek. Nu, un šajā gadā bija pienākusi mūsu kārta. Jā. Skolas direktori mums piedāvāja, mēs ļoti to atbalstījām, nu, un esam šodien šeit. Kādās ekskursijās vispār šī klase bijusi? Nu, nesen pagājušā nedēļā mēs arī bijām tādā ļoti jaukā Latvijas valsts mežu, tādā meža ekspedīcijā bijām Kalvenē. Tur arī dažādas aktivitātes, varētu teikt, tāda iesildīšanās mums bija pirms šī pasākuma. Pagājušā gadā nu, bijām kopā avārijas brigādē, tur ļoti jauniešiem patika. Nu, arī jau tā izdzīvošana, tā pierādīšana sevs. Tā atraktivitāte, nu galvenais jau mēs varam redzēt, kā tas kolektīvs veidojas. Ko vēl var darīt, ja nav lūpu krāsa? Jūs esat redzējuši egles priedes, ka izdala sveķus mežā. Arī to var izdarīt. Nu, un pastīsimies, kas tad notiek ar šādu ten vati. Nu, tagad sieva cerams, ka nu, nepiekasīsies. Aizdegās. Un tagad pastīsimies, cik ilgi šāda vata deg. Redzējāt, šī vata nodzisa diezgan ātri. Jums visā Latvijā ir ļoti populāra tas stāvu un meitu un tēvu un dēlu salīdzēšanās pasākumu izdzīvošanu. Es skatos, ka jums arī klases ļoti bieži brauc. Kā jums vispār šis pasākums kļuva ļoti populārs? Nu, mēs teiktu tā, tad, kad dara labu lietu un dara to ļoti labi, un ir, tad arī cilvēki to redz un novērtē un redz, kad ir vērts braukt un piedalīties. Pālos tā mums ir šī nometiņa centrs, bāzes vieta, kur noteikti mūsu nometnes un arī citiem iespējas atbraukt ar savām nometnēm. Bet mums ir baldonē apmācības arī bērniem. Un tad arī tā kā, jā, esam ar skolēniem strādājām arī ar Rīgas bērniem. Oh, Rīgas bērniem. Kurš vispār ķer lielāku kaifu? Tēvi vai meiti? Meitas un dēli? Es teiktu tā, katram, jebkurš bērns, ik viens bērns, kurš atbrauc kopā ar savu teiti, tas ir viņam vienreizējis dzīves notikums. Un tur nevar salīdzināt. Katram ir savas emocijas un savu pieredzi. Liels paldies par šo stāstījumu, par šo ekskursiju un vispārējo. Jā. Tiešām ļoti novērtēju. Forši. Tad braukšu ciemos. Braukšu ciemos, jā. Vienmēr ir prieks atgriezties kādā vietā, kur tu uzzināsi daudz jauna un interesanta. Piemēram, Nacionālo bruņoto spēku bāzē Ādažos es esmu pabijis vairāk kārtīgi. Un esmu bijis jau karavīru kazarmās, ēdnīcā, sporta centrā, redzējis, kā karavīri liek eksāmenus un kā karavīri nodod zvērastu. Es esmu jau parunājies ar dažiem no pirmā iesaukuma puišiem par to, kāda ir viņa motivācija pieteikties dienestam brīvprātīgi. Un man ir liels prieks redzēt, ka dienests turpinās. Rīta rasa spožumā! Rīta rasa spožumā! Rīta saule spožumā! Rīta saule spožumā! Kāj, nieks ir triecinā! Nesažam citiens pa grūtī. Es karavīru kārtā iesvētīšu. Nāglis, labs. Lūs Andersons, izaicinājums, bet labs. Rindbergs, tā turpiri. Leimenis, labs. Mīsiņš, ir saprot šīs dienas pasākuma organizētājs. Labs, organizēts un labu lietu. Zakrevskis, labs. Zeltiņš, malas. Tikko mēs bijām liecinieki pirmā posma, jeb pavadmācības noslēguma ceremonijai. Apsveicu tevi. Kā tu nonāci dienestā? Es tikai pabeidzu universitātē trešo kursu šogad, un man bija palicis vēl pēdējais kurss, bet bija tāda problēma ar pašdisciplīnu un vispār ar motivāciju, teiksim tā. Un es domāju, īsti nebija tā, ka negribējās atgriezties universitātē, protams, gribas pabeigt visu izdarīt, kā vajag. Bet es izdomāju, es ieraudzīju, kad ir valsts aizsardzības dienests un arī, protams, tā visa situācija Ukrainā un mūsu kaimiņi. Un es izdomāju vienkārši, ka man vajadzētu zināt gan kā aizstāvēt savu valsti, gan iegūt kaut kādu
kaut kādu disciplīnu un paškontroli tādā ziņā. Tas kā es nonācu dienestā bija diezgan pašam negaidīti. Es jau biju sen nobriedis uz skatienu uz augstskolu, uz ārzemēm, uz pilnīgi citu virzienu kā tādu kopumu. Un tad iznāca šīs ziņas par šo aizsardzības dienestu un domas mainījās, es teiktu, 5 minūšu laikā. Personīgi es diezgan ātri sapratu to, ka man tas ir jādara. Ne tikai tāpēc, ka jūtas trūkums kaut vai tādā pašā lietā kā pašdisciplīnā vai tīri disciplinārās jomās, kur es zināju, ka armija varētu man noteikti kaut kādā veidā celt pašpārliecību, pašdisciplīnu. Un par laimu tas arī tā arī to darījusi. Un, bet jā, tas, kā es šeit nokļuvu, ir 5 minūšu laikā lēmums, maza saruna ar vecākiem, patīk, nepatīk, es to daru. Kā tu domā, vai vidi, no kuras nāc, ietekmē jauniešu izvēles? Pilnīgi noteikti. Es domāju, ka ir ļoti daudz jauniešu Latvijā, kuri paši brīvprātīgi nemaz nepieteiktos valsts aizsardzības dienestam. Un tāpēc esmu mazliet, es pateikšu, priecīgs par to, ka būs tādi obligātie iesaukumi, kuros tie cilvēki, kuri varbūt domā, ka šis nav viņiem vajadzīgs un kad tas viss ir fufels, tad viņi atnāk šeit un sapratīs, ka ir tiešām kaut ko, ko tu var iegūt. Ne tikai tāpēc, jo tas ir militārs vai tas ir kaut kas, bet arī kaut kas tāds, kas tev noderēs tālāk dzīvē. Cik liela bija tavas ģimenes, draugu, apkārtējās sabiedrības, mediju ietekme tam, ka tu dienestu pieņem kā pašsaprotamu un vēlējies tam pievienoties? Vecākiem bija mazas pretrunas, bet es spēju viņus pārliecināt, un kad es jau biju bez mazai parakstījies, ka šeit būšu. Draugi atbalstīja mani vienmēr, kurā manā lēmumā, par ko esmu ļoti pateicīgs. Vai pirms dienas sportoji, un kā tu vērtēsi savu fizisko izaugsmi šobrīd? Pirms Covida bija ļoti labi, tad sākās Covids. Sāku neļauju vispār iet ārā no mājām, sēdēju mājās gandrīz gadu. Tad arī pa lielam beidzu kaut kādus visus, tas nebija pieejams tur. Un pēc tam turpināju, spēlēju skvošu, gāju sporta zāli, bet tagad atnākot šajienī ir tāda vairāk tāda netradicionāla slodze. Piemēram, nesāt smagas lietas visu laiku skriet ar smagām lietām vai tur visu laiku raud balstā. Un, es domāju, ka tagad viņa ir ļoti uzlabojusies. Vai stājoties dienestā bija arī kādas šaubas par savu izturību un varēšanu? Ja jā, kā tu tās atvairīji? Es teiktu, ka šaubas bija noteikti, bet tieši tās šaubas ir tas iemesls, kāpēc es šeit esmu nokļuvis. Jo tās šaubas par to pašu man iepriekš minēto pašdisciplīnu, pašpārliecinātību, tās visas prasmes un spējas ir augušas vairāk nekā jebkurš cits cilvēks, kurš tīri cenšās pats ar sevi strādāt, ir augušas nesalīdzināmi vairāk kā esot šeit dienestā. Kā dienas tevi ir uzlabojis? Es domāju, pašdisciplīna ir ļoti uzaugusi, jo, ja salīdzinu iepriekš, kā man gāja universitātē, kad es atstāju visus darbus, ne visus darbus, bet pārsvarā lietas atstāju vai nu uz pēdējo, vai tur daudz vēlāk sāku nekā vajadzēja, tad tagad es domāju, ka pēc dienas, vismaz pēc šiem 2,5 mēnešiem, noteikti tas ir uzlabojies, un es vairāk vienkārši neļaušu sev tā darīt, kā es darīju iepriekš. Kāds ir tavs aicinājums jauniešiem attiecībā uz valsts aizsardzības dienestu? Nebaidīties. Pat, ja jūs iesauc vai jūs atnākat brīvprātīgi, ja jums pietrūkst kaut kāda fiziskā sagatavotība vai jums nav priekšzināšana, šeit visi jums iemācīs. Instruktori ir ļoti saprotoši. Ekipējums, ēdienas, viss ir pieejams vispār bez problēmām. Brīvdienās arī tiekam. Medicīna. Īstenībā, ja godīgi, vispār nav par ko sūdzēties. Protams, bija grūti momenti, ka pašam likās, gribas padoties, bet beigās gan biedru palīdzību, gan instruktoru palīdzību izvilka mani tam cauri un nav no kā baidīties.
Sveika, Janne! Sveika! Esmu nedaudz iepazinusi Fable robotus, un kā es saprotu, šodienas nodarbībā skolā tu iepazīstinās skolēns ar STEM apmācības metodēm, izmantojot tieši šos robotus. Vai varam teikt, ka šie roboti ir daudz funkcionāli? And to Fable and to this new learning style. Could you say that these robots are like, I guess, multifunctional tools to learn? Oh, yes. Oh, jā. Tie pilnīgi noteikti ir daudz funkcionāli. Tāpēc, kad ar viņu palīdzību skolēni var apgūt vēsturi, matemātiku, fiziku, inženierzinātnes un daudz ko citu. Skolēni var uzbūvēt visdažādāko konstrukciju un darbību robotus, izmantojot mobilo telefonu sensorus. Viņi var apgūt programmēšanas iemaņas, gan pavisam vienkāršas, gan arī Python programmēšanas valodu. Un viņi var ar robotiem likt kustēties un darīt dažādas lietas. Vai varētu teikt, ka skolotāji ir labi sagatavot, lai apmācītu skolēnu STEM izglītībā? Jā un nē. Skolēni pilnīgi noteikti ir gatavi mācīties caur tehnoloģijām. Bet ar skolotājiem ir tā, ka daži ir vairāk gatavi nekā citi, jo strādāt ar jaunām tehnoloģijām vienmēr ir nedaudz biedējoši. Kaut vai par piemēru var ņemt kalkulātoru. Kādreiz arī tas likās sarežģīts, taču tagad to visi lieto. Šobrīd izmantot robotus, piemēram, fizikas stundām, tas būs kas jauns. They are using calculators, but they are using robots in a classroom, like physics classroom. This is something new. Kuras no STEM izglītības tehnoloģijām varētu būt visaizraujošākās skolēniem? Klās VR brilles, kāds no robotiem? VR glasses, some specific robots. What do you think they're gonna like? Skolēniem noteikti mīļākā tehnoloģija ir virtuālās realitātes brilles. Noteikti. Roboti ir nedaudz sarežģītāki, bet skolēniem tie arī ļoti patīk. Bet tieši no STEM mācību jomām skolēniem vislabāk patīk māksla, jo daudz no viņiem grib būt tiktokeri, un viņiem ir jāsaprot, kā strādāt ar tehnoloģijām un izmantot vizuālās programmas. Tas noteikti ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc šī joma ir tik populāra. Godīgi, novērtējot no 1 līdz 10, vai tu teiktu, ka šīs jaunās prasmes ir diezgan sarežģītas? Patiesībā to apgūt nav sarežģīti, jo mēs jau šobrīd ikdienā lietojam daudzas no tehnoloģijām. Mums tikai jāsaprot pareizais pielietojums, kā tās izmantot. Tāpēc es domāju, tas nav grūti. Mēs vizionāri cenšamies tās padarīt lietošanai vienkāršas, veidojam video apmācības, arī programmas jau ir iepriekš uzrakstītas, un lietotājiem faktiski ir jau viss nepieciešamais, lai sāktu sekmīgi darboties. Var teikt, ka skolotāji ir labi apmācīti pirms tehnoloģiju ieviešanas mācību procesā. Tāpēc es teikšu tā, šis ir viegli, ja skolotājs ir ieinteresēts un grib mācīt caur tehnoloģijām. Es domāju, ir pienācis laiks uzzināt, kāds būs šodienas skolā ar apmācības temats. Par ko tu viņiem mācīs? Es šodien stāstīšu par to, ko mācīties šodien, lai labi sagatavotos nākotnei. Jo, kā mēs zinām, daudzas profesijas un darbi tiek aizstāti ar jauniem darbiem, jo mums ir gan mākslīgais intelekts, gan roboti. Un mums nav nepieciešamības pēc prasmēm, kas bija noderīgas pirms 20 gadiem. Es jauniešiem pastāstīšu, kas viņiem būtu jāmācās, ne tikai robotikas vai vispārējais digitalizācijas jomās, bet arī komunikācijā un sadarbībā. Tāpat arī par to, ka viņiem ir jāsaprot, kā rīkoties ar naudu un citām būtiskām lietām. They have to know how to handle money and different things like this. Sveiki, puiši! Kā jums patika šodienas nodarbība? Man vienmēr ir interesanti piedalīties ar robotikas un inženierzinību nodarbībās, kas norisinās mūsu skolā. Un man šķiet, mēs visi esam ļoti iepriecināti par to, kāda nākotne mūs sagaida, pateicoties tehnoloģiju attīstībai. It definitely doesn't hurt to know a bit more about robotics and engineering. Man arī ļoti patika šis viss. Ir ļoti interesanti nodarboties ar šiem Fable robotiem un dzirdēt, kādas tehnoloģijas būs nākotnē. Tas tiešām ir ļoti, ļoti interesanti.
Vai jūs skolā jau esat iepriekš darbojušies ar robotiem, vai šī ir jūsu pirmā pieredze? Man liekas, šī ir pirmā reize, tāpēc ļoti forši, jo ikdienā šādi nemācāmies. Vai ar vienu robotu ir pietiekami, lai klasa varētu pilnvērtīgi strādāt mācību stundā, vai tomēr vajag katram skolēnam savu robotu? Ar vienu robotu pietiek, ja skolotāji iepazīsti un stāsta par kādu lietu. Piemēram, tas varētu būt pietiekami vēsturē, ja skolotāji, teiksim, parāda ar robotu palīdzību, kā darbojas katapults, un skolēniem ļoti patiktu to vērot. Bet tiklīdz skolēniem ir nepieciešams apgūt programmēšanu vai darīt kādas praktiskas lietas ar robotiem, viņiem nepieciešams vismaz viens robots uz 4 cilvēkiem, vai pat vēl labāk, ja ir viens robots uz 2 cilvēkiem. Tātad kopumā tas ir atkarīgs no klases lieluma. 20 skolēnu klasē būtu nepieciešami 10 roboti. So that depends how big the classroom is, like when it's 20 kids in one class, then there should be 10 robots. Kā tev šķiet, kas ir pati vienkāršākā lieta, ko spēj roboti, un kas ir pats sarežģītākā? Pati vienkāršākā? Es pat nezinu, varbūt grīdas uzkopšana? Jo, piemēram, ir taču robotu putekļu sūcēji, kas dara ļoti vienkāršas lietas. Un pati sarežģītākā varētu būt iespējams saistīta ar ķirurģiju. Tās izklausās forši. Tu pavisam nesen viesojies Kuldīgā un satika Latvijas skolotājs. Kā tev šķiet? Kāda ir lielākā atšķirība ar skolotājiem Latvijā un skolotājiem Igaunijā? Man šķiet, skolotāji kopumā ir ļoti ieinteresēti apgūt robotu izmantošanu mācību stundās, un es teiktu, ka nav lielas atšķirības starp viņiem. Atšķirība vienīgi varētu būt tajā, cik regulāri skolotājiem ir iespējams apmeklēt stējām apmācības, darbnīcas vai webinārus. Tā ka šis drīzāk nav jautājums par skolotājiem, bet par to, cik bieži skolotāji tiek paši apmācīti. Varbūt vari dot kādu padomu skolotājiem? Ja ir iespēja piedalīties kādās stēma apmācībās vai darbnīcās, noteikti piesakaties un mācieties. Noteikti nevajag baidīties. Manuprāt, ka šajā raidījumā ir gana daudz sastīts. Lai jums ir superīgs svētdien, cerams, ka viņi būs saulēni, izbaudiet to ar saviem draugiem un ģimeni. Un noteikti izmantojot šī raidījuma iegūtā informāciju priekš savas personīgās izaugsmas. Tā. Čau!